Arī šogad Rēzekne trīs dienu garumā svinēja savu dzimšanas dienu, pulcējot kopā pilsētas iedzīvotājus un viesus, kam tika piedāvāta piesātināta kultūras un pasākumu programma. Svētkus atklāja klezmeru mūzikas koncerts un grupa Folkland no Odesas, kam sekoja deju grupu uzstāšanās un profesionālā horeogrāfa Agradaņa Ļeviča deju uzvedums viņa dejoja vienu vasaru, kurā piedalījās arī Rēzeknes pilsētas un novada dejotāji. Tradicionālais gājiens kā ik gadu pārsteidz ar tērpu un tēlu daudzveidību, ko demonstrēja pilsētas uzņēmumi. Protams, neiztika arī bez zvaigžņu klātbūtnes pilsētas festivāla parkā. Nekā es vēlos tev ko dziedāt, dziesmu par laimi, kas nāk, kas negaidot nāk. Un paņemais rūtas mums, dziesmu par laimi, kas mums noziedāj! Paskatoties uz pilsētas vispār, kādi viņi sakārtot un kādi pie jums cilvēki dzīvo, tad es varbūt savus vecumdienas varētu arī pavadīt šeit, Rēzeknē. Īstenībā man vienmēr ir paticis Rēzeknē būt un uzstāties, un šodien īpaši dienu, galā jums šodien ir svētku diena, un jā, daudz laimes jums! Tev, pilsētā, Rēzeknē! Rēzeknes svētkos sveica arī tādas populāras grupas kā A Eiropa, Tranzīs, Baltie Lāči un citas. Paralēli muzikālajām performancēm svētku viesi varēja priecēt acis un iegādāties kaut ko skaistu par atmiņu no Rēzeknes 732. Dzimšanas dienas svētku tirdziņā. Arī to pavadīja priecīgi ritmi un jautras noskaņas, ko nodrošināja pašmāju mūziķi. Svētku ietvaros notika arī Latvijas stiprākās pilsētas titula izcīņas posms, kurā rēzeknieši uzstādīja ļoti labu rezultātu. Jauniešu vidū pilsētnieki bija labākie Latvijā, un kopvērtējumā ieguva augsto 5. Vietu valsts mērogā, kopā paceļot 166 280 kg. Izskatās diezgan labi, jo pagaidām Rēzekne ierindojas 4. Vietā Latvijā. Es domāju, ka varētu nosaukt par spēcīgu jauniešu pilsētu, jo šodien diezgan daudz jauniešu daudz pacēlu un spēcīgi jaunieši ir no Rēzeknes. Savukārt, runājot ar iedzīvotājiem, skaidrs bija viens. Svētki tiešām spēja pilsētniekus ielīksmot, liekot tiem atrauties no ikdienas rūpēm, pie kam katru gadu tie nepārstāja pārsteigt dažādiem jauninājumiem. Un Rēzekne ir labākā pilsēta pasaulē, jo rēzeknieši ir paši labākie pilsētnieki. Ļoti labas sajūtas, tomēr svētki, vai ne? Viss bija skaisti. Manuprāt, katru gadu ir kaut kādas jaunumi. Kaut kādi jaunumi. Piemēram, šogad mums ir spēcīga pilsēta, ja es nemaldos, tur notiek tas pasākums. Pagājušajā gadā mums bija kopā ar šim svētkiem bija Eiropas Tautu festivāls, ir jāpienots. Nu, kaut kas jauns katru gadu parādās. Piemēram, atrakcijas šogad mums ir blakus. Nu, es domāju, ka arī nākamgad būs kaut kāds jauninājums. Viss mums notiek, koncerti notiek. Bērniem ir ko darīt, pieaugušiem arī, viss labi, vasarā ir kalu kalā. Kāpēc Rēzekne ir labākā pilsēta pasaulē? Tāpēc, ka tā ir Rēzekne. Mēs šeit esam rēzeknieši, paši labāki cilvēki. Ļoti smuki, skaisti, jautri, diena smuka saulaina. Viss ir labi. Kāpēc Rēzekne ir labākā pilsēta pasaulē? Tāpēc, ka mēs te dzīvojam. Mums ļoti patīk, labi viss ir šodien. Tāpēc, ka te viens otru mīl visi. Visi katru, visi ir atbalsta, visus mīl. Izskanēja gan arī pāris viedokļi, ka pilsētas svētku esot par maz. Trīs dienās nevarot paspēt no sirds izpriecāties, un tā kā šis ir viens no gada gaidītākajiem pasākumiem, iedzīvotāji vēlētos svinēt savas pilsētas dzimšanas dienu vismaz nedēļas garumā. Lai nu kā 732. Dzimšanas diena Rēzeknē nosvināta godam, gaidīsim svētkus atkal atgriežamies nākamgad ar jauniem pārsteigumiem un sajūtām.